Labdien, Kristīne! Sveika, Sārma! Nu tā, ļoti liels prieks tev redzēt pie maniem. Cik saprotu, Ak, dzīvo Vācijā, pasēji! ja? Jā, jau Nu gandrīz redzi, tu esi 12 Vācijā, tu gadus. esi Anglijā un varam mierīgi parunāt. Par ko Jā. gribēju tev šodien jautāt? Es esmu uzsākusi tādu interesantu, varētu teikt, lietu, kā aicinu cilvēkus, kas strādā internetā, un man interesē, kā tu nonāci līdz domai, ka tu vari strādāt internetā? Paldies, Sarma, par uzaicinājumu. Un, tas man nozīmē daudz, ka es varu padalīties ar savu stāstu. Īstenībā tas stāsts nav nemaz tik aizraujošs, jo tā bija tāda piespiedu kārta sākumā, jo sākās korona un viss pēkšņi vienā dienā Sabrukēja. nu, nē, tieši otrādi, kā saka, visi pasākumi apstājās, un vienīgā vieta, kur notika dzīve, ir internets. Un Aha. patiesībā mana profesija, es arī tagad strādāju no mājām, man ir vajadzīgs tikai No, dators. kas tu esi, ar ko tu īsti nodarbojies? Es strādāju ļoti progresīvā IT uzņēmumā, Šveices Oh. firmā, Level One Support, kas Aha. nozīmē, ka es ļoti daudz ar tehniskiem jautājumiem nodarbojos un palīdzu klientiem tikt galā ar mūsu aplikāciju. Un ja man šāda darba iespējas nebūtu, tad es nestrādātu. Tātad mans noteikums ir tikai 100% darbs internetā. Vai tas Ah. ir darba devējs, vai tas ir privāti, jo man ir ģimene, man ir bērns un man nav laika iet uz darbu, Aha. pavadīt stundas ceļā. Aha, nu skaidrs. Jā, ļoti interesanti. Tad īstenībā tev tā pieredze ar internetu ir samērā jau nopietna. Jā, man ir patiesībā ļoti nopietna, jo es sāku, pamatdarbs ir viena lieta, bet, protams, privāti ir otra lieta. Jā. Man ir pašai sava biznesa platforma latviešiem Vācijā, kura arī sākās Minhenē ar tikšanos kafejnīcās, un tad vienā brīdī korona visu šo Visu te apturēju. apturēja, un tad bija pirmais bija šoks, viss, mana platforma ir beigusies, pat nesākusies, un tad es padomāju un teicu, nē, bet tagad tā platforma augs, jo es iešu digitāli un es sasniegšu visus, kurus es gribu sasniegt, un Un pat koronas laiks vairāk bija noteikti. pat vairāk, un es esmu tikai pateicīga visiem notikumiem, kā viņi raisījās, jo es esmu pilnībā pārgājis uz internetu, un tas ir fantastiski. Fantastiski. Nu jā, un saki, no tagad, kad tu salīdzini to darbu, kā ir, kad tu gāji uz darbu katru dienu, un kā ir tagad, kad tu vari no mājām strādāt, nu kas ir tā atšķirība? Iespējas un laika ekonomija. Tā vietā, tad, kad es braucu ar sabiedrisko transportu un taisījos uz darbu, tad es esmu gatava un es 2 stundas dienā varu veltīt laika vairāk saviem projektiem. Un tāpēc es arī esmu dažādos internetu projektos, jo Aha. ir daudz laika un visi, kas klausās, izmantojot mūsdienu tehnoloģijas, tas ir ar raķeti uzšauties kosmosā, kas mums ir dots. Jā, mēs dzīvojam tādā interesantā laikmetā, kad tehnoloģijas mainās pat varētu teikt pa dienām, ja? Jo ienāk kaut kas jauns, un pēc mēneša jau ir atkal kaut kas jauns, un atkal kaut kas jauns. Un tas nozīmē, ja mēs neejam tam visam līdzi, tad mēs arī vairs tajā visā pat nevaram operēt, ja? Tā kā, jā, jo pat tādā pašā nieka kā datorā, ja skaties, mainās visu laiku kaut kāda upgrade, viss kas notiek, tu ieej pēc dienas, tev jau viss izskatās savādāk, bāc, kur man palika tas, kur man palika šitais, ja? Tā kā, jā, esam mēs tādā skrejošā laikmetā, pirmkārt, vēl plusā tehnoloģiju laikmetā. Nu, lūk, saki man, esi māmiņa, jauna māmiņa, un man ļoti liels prieks, kad man kaut kā ir sakrities, ka man ir ļoti daudz
Tātad jauni cilvēki, ar kuriem es strādāju, un taisni māmiņas. Es pat teicu, ka es gribu nodibināt tādu māmiņu klubu, uztaisīt vienu čatu, ka jums noteikti visām būtu interesanti nu, sapazīties, jo man ir gan Itālija, gan Anglija, gan Latvija, un tagad es skatos arī Vācijā, un es, jo tie tavi vienauģi jau arī ir, taču ir tādi paši, kas ir ar jau tādas paaudzes bērniņiem, ja, tā kā. Tavi draugi noteikti arī ir gan jaunās māmiņas, gan jaunās ģimenes. Tā kā tas noteikti būtu noteikti interesanti, es tā pieļauju. Jā, protams, ir sevišķi, kā apvienot darbu internetā ar mammas un ģimenes pienākumiem. Un es varu tikai pateikt, ka to var ļoti labi izdarīt, un arī finansiālais ieguvums ir ļoti liels, par ko varbūt mēs nemaz neaizdomājamies, jo internets liekas aizvien ir daudziem, kā tu tur var nopelnīt, tur jau tikai apgrozās negodīgi cilvēki, ko es bieži, diemžēl, dzirdu, bet tā nav taisnība, un man ir pozitīva pieredze tikai, un mammām tas ir Nu, nu, vispār jā, es vislabākais arī veids. īstenībā tā bieži domāju, nu, ja mēs visu ņemtu tik negatīvi, laikam jau ir tā, ka ir jābūt kaut kādai pieredzei, ir jāiziet kaut kādiem soļiem cauri, un tā kā nevienmēr mēs trāpam ar pirmo šāvienu desmitniekā. Ja, jo arī dzīvē tā ir, ja, nu, kādreiz skaties, cilvēki dzīvo, 20 gadus nodzīvo, izšķirās un sāk visu no jauna. Vai tev ir profesija, kur tu jūti, ka tu esi sevi izsmēlis un tu pilnīgi kaut ko citu paņem un attīsties un tev viss atkal notiek. Tieši tāpatās ir ar internetu projektiem, kad vairāk jau, man liekas, ir atkarīgs no mums pašiem. Vai mēs gribam vispār darboties, vai ne? Tā kā, nu, es domāju, nu, kā tu uztver internetu kā profesiju, kā izklaidi, kā papildspēju, nu, kā tu uz viņu skaties? Es skatos kā uz iespēju pasauli, uz fenomenālu iespēju pasauli. Es varu atklāt nelielu noslēpumu par to, ka vislielākais šķērslis cilvēkiem ir tieši domāšanas veids. Ja? Es arī iepriekš savā dzīvē domāju, man ir, nezinu, cieta alga, 1, 2, 3 tūkstoši, Jā, un jā. tas arī ir viss. Ja? Ienāca internetu iespējas, es sapratu, ka te nav griestu. Tu vari sākt ar, nezinu, 5 eiro un beigt ar 5 miljoni. Tas Jā. nav nekas neiespējams, bet viss sākas galvā. Un saprotiet, katram no mums tas, ko jūs šobrīd pelnat, vienalga internetā vai darbā, jums ir šis te domāšanas veida konteineris, un jūs tajā varat nopelnīt tikai tik, cik jūs šobrīd pelnat. Bet tad, kad to lādi, jeb konteineri Var vaļā. atver, var vaļā, un tas ir darbs ar sevi, tad nāk arī lielā nauda. Un tas ir iespējams internetā godīgi, ienesīgi strādāt ar cilvēkiem, kuri ir sasnieguši jau ļoti daudz. Un es savā privātajā dzīvē esmu naudas mentore, starp citu, kurā šiem te naudas blokiem vai naudas domāšanas veidiem ikdienā strādā. Un patiesībā tas ir vienīgais iemesls, kāpēc mēs kaut ko darām vai nedaram. Un šis te konteineris, es arī prasu saviem klientiem, cik tu gribi mēnesī Jā. pelnīt. Viens saka 5000, viens saka 10. Un mēs sakām, bet kā es varu to sasniegt, ja es tagad pelnu, piemēram, tikai 1000? Un šī te šķirba cilvēkiem, viņi nesaprot, Jā, ka kā viņi tikt var no viena nokļūt. pakāpiena uz otru. Jā. Un tas ir tas, ar ko es nodarbojos, un es palīdzu cilvēkiem un no visas pasaules, jo internetā var sastapt Austrāliju, Ameriku, Jā, Āfriku, jā, visu, ko jā. tu gribi. Un man nav jāiet uz vietējo miesta pasākumu, kur varbūt tas nesaista cilvēkus. Tā kā Nu jā, iespēja. tev ir ļoti interesanta pieredze un ļoti interesants darbs, it kā, ja godīgi runā. Jo tiešām cilvēkiem,
Es zinu pati, ka kādreiz man, kad es sāku ar mārketingu strādāt, tas jau ir daudz gadus atpakaļ, apmēram 20, ja, man mentors teica tā, tev ir jānoliek deguna priekšā miljons un jāskatās uz miljonu. Es saku, par kādu miljonu tu runā? Ja es 1000 nopelnīšu, tad jau būs super, ja? Jo tā kā tu saki, man bija pamatalga, man bija biznes, man bija tas, es domāju, es vēl 1000 paķeršu klāt, ja? Super, ja? Un tu saproti, jā, kamēr tu sēdi tajā limitā, ko tu esi sev uzlicis, tu jau ārā no viņa netiec. Tad, kad tu sāc skatīties uz tām lietām relatīvi, tad tu sāc saprast, ka jā, kaut kur no kaut kurienes tev kaut kas nāk klāt un atverās. Tāpatās kā cilvēki, es domāju, viņi baidās vispār nosaukt to naudas summu, ko viņam īstenībā gribētu saņemt. Viņš nav gatavs, ja? Tāpēc arī es domāju, ka ļoti daudziem ir tā, ka viņš ir tā, ko jūs tur stāstat, kādas muļķības, tur taču neko nevar nopelnīt, vai ne? Jā, tā kā, jā, tas ir ļoti tāda lieta, pa ko vajadzētu cilvēkiem aizdomāties. Saki man, meitene, tu esi jauna meitene, nu, man arī ir savi mērķi, kaut gan man jau ir 60, jā, bet ot, kas ir tas tavs, uz ko tu gribētu iet, kas ir tas tavs dzinulis, kāpēc tu vispār dari to, ko tu dari? Jā, tas ir ļoti labs jautājums, Sarma. Ar to ir arī jāsāk. Mans mērķis ir brīva dzīve un simtprocentīga neatkarība, gan finansiāla, gan jebkura cita veida, lai būtu kopā ar ģimeni, lai savam bērnam nodrošinātu izglītību, kādu viņa vēlēsies, apceļot pasauli kopā ar ģimeni. Un galvenokārt tā ir brīvības vērtība, kur es dzīvoju, un internets ir tā vieta, kur es paņemu savu datoru, ielecu lidmašīnā, aizlidoju, kur es gribu, atveru datoru un man naudiņa ripo. Un tas izklausās ne, tik netaustāmi, bet tad, kad sāk tā nauda patiešām ripot, tad tu saproti, wow, tas strādā, bet tikai daudzi cilvēki šo te robežu viņi nespēja pārkāpt, jo tas izklausās neticami, kur tā nauda ripos, kur viņa ir, jo nekas nav taustāms. Tev Nu nav jā. jāņem lāpsta un kaut kādi, Jāro. nezinu, jārok, vai ne? Un Tieši mans tā. dzinulis ir tiešām brīva dzīve. Es esmu pieradusi pie labas dzīves. Jo vairāk es esmu par to pateicīga, jo mana dzīve aizvien paliek labāka. Es esmu gan labi studējusi, gan man ir viss, ko es gribu, un es zinu, kā tas ir, ka tu vēl vari vairāk. Es esmu bijusi, nezinu, entajos 5 zvaigžņu hoteļos, un man Jā. patīk tur būt, un es esmu izbaudījusi, kā tas ir zvaigžņu ēdienu ēst, un Jā, kāpēc es jā, jā. nevarētu to vairāk baudīt, jo es esmu to pelnījusi, es dodu savas zināšanas, savas prasmes citiem, un es vēlos arī šo te atgriezenisko saiti. Man tas liekas tik pašsaprotami, jo es esmu to pelnījusi. Nu, redzi, kā es saku, šādi te parunājot, tad cilvēkiem var uzzināt ļoti vērtīgas lietas, jo man tagad jau radās viena ideja galvā, kad mums noteikti komandai vajadzētu tevi uzaicināt šeit tad uz interesantiem pēcpusdienas vakariem vai rīta tējām, ja, kad varētu šādas te lietas mazliet arī parunāt citā, nu, citā bišķi leņķī, ja? Jo, lai vienkārši aizdomājās cilvēki, ka viss ir iespējams, tikai ir mazliet jāgrib. Un vēl man tāds interesants jautājums tev, jo, nu, mums ir laiks tik, cik ir. Saki man tā, tas gan ir varbūt tāds, varbūt nepieklājīgs, bet tas tavs limits, ja? Kas tev dod to drošības sajūtu, cik tev vajadzētu mēnesī tā reāli saņemt, ja, lai tu justos absolūti, nu, droši.
mēnesī limits. Es nu, pat vēl strādāju pati, protams, ar kočiem un mentoriem, kas mani dzen uz augšu. Aha. Un iepriekšējā, nevis iepriekšējā, bet tagadējā mentore teica, ka jāuzstāda ir labāk gada mērķis, jo tad tu neesi tajā Ah, tad mēnesī tu neesi tik limitēts. stipri, nu jā. Jā, un tas patiešām, nē, man ir konkrēts mērķis 500 tūkstoši gadā, jo man ir jāapmaksā dzīvoklis, un Vot, vot, Bavārijā jā. mums jau viņš ir jau paņemts, tā kā vēl tikai jānolīdzina šīs Jānolīdzina astes, jā. astes, un man liekas, jā, tas ir ļoti taustāmi, tāpēc, ka dzīvoklis viņš jau ir. Un man gribētos bankai vienkārši atdot naudiņu pēc Lai ir, iespējas jā, jo tā ātri. banka vienmēr rada kaut kādas tomēr, nu, tādu nērtas, nērtas. Nu, tā, pie maniem ciemos bija Kristīne. Notika kārtējo reizi neliels ČP ar tehniku, bet tas viss ir normāli. Un, protams, Kristīnei ir ļoti liela pieredze saistībā tieši, ja mēs runājam par naudu, par naudas enerģiju, par to, kā sadraudzēties ar naudu, lai viņa tiešām vieglāk nāk pie jums. Un es domāju, ka būs arī interesanti, jo Kristīna vada dažādas meistarklases tieši saistībā, ja mēs runājam par naudu. Tā kā, ja kādam interesē, tad noteikti interesējieties un varat noteikti izmantot šīs meistarklases, ja jums ir kaut kādas pašam vēlmes. Kā labāk tā tad piesaistīt naudu, lai viņa nāk viegli un arī lai viņa tik ātri mūsu maku neatstāja, kā parasti tas notiek. Tā kā visiem visu jauku un līdz nākošajām reizēm. Atā!